Divduļiņas gaisā skrēja. Bez 11. novembra nebūtu arī 18. novembra. To vēstiens vecajos kapos piemiņas plāksnes atklāšanā Lāčplēša kara ordeņa kavalierim kapteinim Jānim Gruntem atgādināja viņa tuvinieki. Dzimtas kapsētā blakus tēva Pētera Gruntes kapam uzstādītā plāksne ar uzrakstu acīm tālu sirdī tuvu nu vēstīs par tālumā bojā gājušo drosmīgo Latvijas valsts aizstāvi. Mēs cenšamies neaizmirst tos cilvēkus, kas ir stāvējuši pie šīs valsts šūpuļa un neaizmirst tos darbus, ko viņi ir darījuši. Un censties atcerēties visu to labo, kas no viņiem ir nācis, un to varoņu garu mēģināt sevi, savos bērnos, savos mazbērnos uzturēt. Ja katrs savā dzimtā pirmkārt jau atrastu un izveidotu vai koptu piemiņas vietu vai kapu vietu, tad visas Lāčplēša kara ordeņa, un es domāju, visu varoņu, visu kritušo karavīru kapu vietas, piemiņas vietas būtu sakoptas. Un jā, cik tad patiesībā to Lāčplēšu bija? Nu, ja tā paskaitās uz visu latviešu tautu, tad nemaz jau tik daudz viņa nebija, lai tiešām apzinātu viņas un sakoptu un izveidotu piemiņas vietas tiem, kas, diemžēl, ir nomocīti un apglabāti. Nevarēju zināt, kur. Kā stāsta Kristīna Rodbaha, doma par piemiņas vietas izveidi radusies dziļa pētnieciskā darba rezultātā. Es strādāju ar kriminālu lietām par 1945. gadā represētajiem Balkas skolēniem, par Nacionālās jaunatnes pretošanās kustības represētajiem dalībniekiem. Un beidzot šo darbu, es nolēmu noskaidrot arī, kas ir pieejams vēstures materiālos par mūsu dzimtu un izgāju cauri visām šīm krimināllietām, apkopoju materiālus un secināju, ka, nu jā, ir viens varonis, kuram nav nekur, nav piemiņas vietas, nav vietas, kur aiziet viņu un godināt. Izveidotā piemiņas vieta ir kā simboliska kapteiņa Jāņa Gruntes atgriešanās dzimtajā vestienas pusē. Kaus ar tuvinieki šī ir vieta, kur nevien pieminēt tālumā svešas varas nomocīto Jāni Grunti, bet arī pārdomāt Latvijas valstiskuma pagātni un nākotni, kā arī savu, savas dzimtes un savas kopienas piederību un nodarību Latvijai. To ceļu varētu skatīties caur vēsturi, ne tikai no šodienas, dažādu veidu šūpošanās un dažādu veidu iespējām, kur cilvēkam grūti orientēties, bet es domāju, ka vēstures mācības tās vienmēr paturēt prātā un pēc tam var vadīties un tad arī redzēt savu ceļu nākotnē. Būtiski, ka vestienas vecajos kapos guldīts arī Lāčplēša kara ordeņa kavalieris Jānis Liepiņš, kuru godino tik gadu šeit piemiņas brīdī pulcējas vestienieši, to starp skolēni un viņa piederīgie. Viņš ir atstājis Latvijai ļoti skaistu lielu bērnu pulku, 12 bērnus. Uz šobrīd ir palikuši tikai divi dzīvi, bet mazbērni un mazmazbērni ļoti liels pulks. Arī mēs šokar esam ieradušies trijās paudzēs. Tā ir tāda svēta lieta, par ko ir mūsu vecvecāki cīnījušies. Un esam vienmēr tiešām godinājuši un arī šobrīd turpinam to. Mēs nākam, lai pieminētu mūsu varoņus, pateicoties, kuriem mums ir brīva Latvija, mums ir sava zeme, sava valoda, sava himna. Mēs ne tikai runājam skolā, mācības stundās, klases audzināšanas stundās, vēstures stundās, bet arī darām. Ar šo gadu mums būs otra piestāšanās vieta. Tā būs arī vieta, kur pieminēt arī pārējos Lāčplēša ordeņa kavalierus, kuri neatdusas vestienas kapsētā. Ai, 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 karā kauta nemīt.